Kāpēc izvēlēties SMS kredit LV? Vienkārša atbilde ir vismaz 10 iemesli. Pierādīts, SMS kredit LV ir visusticamākais īstermiņa aizdevējs Latvijā, kas lojalitātes programmas ietvaros piedāvā atlaides līdz 20%. Mēs strādājam arī vakaros un brīvdienās. Savukārt Latvijas pasta nodaļās izsniedzam kredītu arī skaidrā naudā. Uzzini arī citus iemeslus mūsu mājaslapā. SMS kredit LV, jo katrs klients ir īpašs.